Man ir uztraukums. Nopietni. Viņš uz mani paskatījās. Tu esi viņa atmiņā. Es zinu, ka tev, Mārtiņ, arī bija interesanti, par ko man arī liels prieks. Man pat ir kauns to teikt. Es tā kā man ir nērti to teikt. Es izdomāju, savā podcastā var lamāties. Tā bija briesmīgākā pieredze, kuras vidū es Mārtiņam teicu, vai mums ir jāpaliek līdz beigām. Šis stāsts bija tieši tik svarīgs, ka viņu vajag izstāstīt pilnīgi randomā. Bet zini, kas notika? Ja pēc 126 gadiem kāds staigā pa Liepājas pludmali, atrod kapsulu un saprot, tā ir laika kapsula. Kas būtu tavā laika kapsulā? Mīļākie seriāli. Varbūt kāds būs salicis norādījumus, kā uzvarēt monopolā un nesastrīdēties ar ģimeni. Esiet sveicināti podkāstā Laika kapsula kopā ar mani, Mārtiņu Spuri. Viena lieta, par ko es mēdzu ikdienā domāt, ir tas, ka mēs patiesībā varējām piedzimt katrs savā laikā. Bet tas, ka mēs šobrīd esam vienā laikā, tas ir diezgan unikāli. Un tieši tāpēc podkāstā Laika kapsula sarunāšos ar saviem laika biedriem. Un kur vēl labāks viesis pirmajai laika kapsulas sērijai, kā rakstītāja 900 sekundžu reportiere, viena no Star FM brīvdienu palsīm, pianiste, un tā ir mana sieva, Kristīna Spure. Jo viens no spilgtākajiem notikumiem pēdējo pāris gadu laikā beidzot piepildīts sapnis ceļojums uz Ņujorku par stand-up, par late night šovu piedzīvojumiem, par lielā ābola grāmatu industriju, tāpat arī par braucienu uz Vašingtonu un arī par to, kā mēs braucām skatīties Toniju Soprano māju, laiks vērt vaļā pirmo laika kapsulu. Tu vispār spēji noticēt, ka tu esi pirmais viesis šobrīd. Nē, nē. Kāds tev ir sajūtas? Pirmais, kas nāk prātā. Man ir uztraukums. Nopien? Jā. Kāpēc? Dīvaini ir skatīties tieši tev sejā. Neskaties. Skaties man te pa vidu. Tas ir Old Sales Tree. Office reference. Mm-hmm. Vai tu esi atguvusies pēc šīta brauciena? Nē. Varbūt vairāk atgavusies nekā iepriekšējā nedēļā. Man patīk, ka mēs iesākām uz tādas pēdīgās nots, jo ceļojums jau ir beidzies, vai ne? Un tad vienmēr ir tas tāda nostaļģija. Nostaļģija? Mēs noskaidrojam, ka nav nostaļģija. Es labāk negribu iet šim testam cauri. Man šķiet, ka ir nostaļģija, jo man likās man arī pats liekas, tā saka. Tas ir man arī liekas, man liekas, vienreiz mūsu radio izlaboja par to, ka ir nostaļģija. Nostaļģija. Jā, bet runājot par foršajām lietām, daudz foršas lietas, daudz piedzīvojumi ir bijuši šajās divās nedēļās, un patiesībā, domājot par braucienu uz Ņujorku, īsti nemaz nevar atdalīt, vai drīzāk nerunāt arī par to pirmo reizi, kad mēs bijām. Tāpēc, ka es to saskatu kā tādu ceļojumu divās daļās. Mm-hmm. Filmai, part one and part two. Jā, precīzi. Yeah. Kas ir tavi spilgtākie momenti, kas nāk prātā no, nu teiksim, no otrās daļas? Noteikti būs dažādi ar grāmatu pasaulī saistīti ceļojumi, pasākumi, kur mēs gājām, tad piedzīvojumi. Negribu izdalīt vienu konkrētu, tāpēc, ka tiešām tas vairāk ir, kā tu izbaudi šo grāmatu izdevniecības industriju kā tādu. Mēs satikāmies ar amerikāņu autoru Jessica Knoll, viņai iznāca jauna grāmata, mēs bijām uz tās prezentāciju lielajā grāmatveikalā The Strand. Tas bija forši redzēt tik lielu autoru tā klātienē, aprunāties ar viņu, un es zinu, ka tev, Mārtiņ, arī bija interesanti, par ko man arī ir liels prieks. Jā, man vienkārši šķiet interesanti, ka tu saki, īsti jau nevar izdalīt vienu notikumu. Un tad es pēkšņi izdalu vienu notikumu. Jā, jā. Man vienkārši uzreiz otrs blakus nāk apciemojums veikalā The Ripped Bodice, kas mm-hmm. ir romantisko grāmatu, grāmatveikals, grāmatnīca. Un varētu likties, kāpēc izdalīt vienu grāmatnīcu, nu, jo tas ir vienkārši veikals. Bet patiesībā tas ir tas, kas man patīk grāmatnīcās vispār ārzemēs, un tieši šajā, ka tā ir vesela pieredze, tā ir arī kopiena, ko tu apraugi, jo šis veikals ir arī LGBT kopienai draudzīgs, vispār par atvērtību,
un par tādu varbūt stereotipu nojaukšanu, jo, protams, arī kas mums nāk prātā domājot par romantiskām grāmatām, nu tas jau kaut kāds lūbenis. Jā, tās var būt kaut kādas tur vieglās grāmatas, bet kas tur ir slikts pirmkārt, un otrkārt žandrs tomēr ir plašāks nekā tikai tās. Un vispār tajā veikalā ir ļoti glīts vizuālais noformējums. Vienkārši Instagrammable as f. As f. As f. As, man tur bija... Vispār, Mārtiņš, es izdomāju, savā podcastā var lamāties vai ne? Es domāju, ka jā. Rekur, Instagram, kā tu teici? Instagrammable as f. Jā! Jā! Jā, tas bija... Super! Jā... Jā, bet kā tu uzzināji par to grāmatveikalu? Nē, pirmkārt, es gribēju teikt, es vai Enas Lubenēm, jo Tarantino viena no labākajām filmām ir Lubene, tas ir numur viens, Pulp Fiction. Jā. Otrkārt, kā tu uzzināji par šo veikalu? Instagrams. Instagram. Man Instagramā kaut kādā, es sekoju tik daudziem grāmatu kontiem, kas blogo par grāmatām, kas iesaka kaut ko vispār par grāmatu pasauli, un tad man izlēca vienkārši Instagramā, un es piesakoju. Un sapratu, ka man ir jāaiziet, jo tas ir Brooklynā, kur mēs arī dzīvojām. Un... Tas ir Brooklynā. Brooklynā. Tas ir tur, kur mēs dzīvojām. Jā. Es varu pret jautājumu? Jā, lūdzu. Kas ir tavs spilgtākais mirklis? Tādu ir daudz. Jā. Bet spilgtākais, es teiktu, šo es saku katram kolēģim, kad man vaicā. Trīs vakari komediju seller. Jā, oh, pareiz. Jā. Nē, tas arī bija labs, jā. Kā to īstenībā latviski varētu nosaukt? Stāvkomēdijas. Jā, stāvkomēdijas klubs, stand-up klubs. Tā ir vienīgā lieta, kas tur notiek. Respektīvi, tur katru vakaru notiek stand-up izrādes. Un nevis tā, ka reizi nedēļā, bet tiešām katru vakaru. Un tas, kas ir ārkārtīgi interesanti, ka tur ierodas bieži vien ļoti labi zināmi komiķi. Protams, nevienmēr mūsu gadījumā pa trīs vakariem mēs redzējām leģendārus komiķus, bet varbūt ne tādus, ko uzreiz, ja pasaka, ka es to zinu, vai ne? Bet jebkurā gadījumā tāda iespējamība pastāv, un interesantākais ir tas, ka katrs komiķis ir ļoti unikāls un patiešām smieklīgs. Es pat nezinu, šajos trīs vakaros varbūt pāris bija tādi, kas nu mazliet mazāk likās smieklīgi, bet kopumā iespaidīgi. Es piekrītu, man arī ļoti patika šie vakari. Man laikam vislabāk patika pirmais vakars, jo tur man likās, ka bija ļoti forši hosts. Kā viņi vārds? Rich vai Rick? Instagramā viņš ir Rich is funny. Jā, viņš bija labs hosts, un es atceros, ka visi komiķi, kas tur bija tajā vakarā, es pie viņiem kārtīgi izsmējos, un, protams, arī Dave Attell bija brīnišķīgi satikt un redzēt, un man bija prieks, ka tu viņu satiki, jo zinu, ka tev ļoti daudz ko nozīmē tas viņu Bumpin' Mics. Jā, Netflixā ir trīs stand-up vakari nofilmēti, saucas Bumpin' Mics, jo tā ir izrāde, kur ir Dave Attell, un otrs cilvēks, kura vārda es pēkšņi nevaru laikam atcerēties. Tik nopietni neskaties. Nē, Jeff Ross. Jeff Ross, pareiz, jā. Un kas ir interesantākais, viņi abi divi improvizē uz skatuves. Un viņiem nav iepriekš sarakstīti joki. Tas ir tā ir tā interesantākā lieta, ka viņi spēja, angliski sakot, tā kā riffot viens ar otru. Un ar skatītājiem. Un tur var rasties brīnišķīgas lietas. Nenormāli smieklīgi. Tiešām iesaku noskatīties trīs sērijas. Un Dave Attell, mums bija tā iespēja redzēt klātienē, jo viņš bija viens no komiķiem pirmajā vakarā, un tas bija ārkārtīgi smieklīgi. Un pēc izrādes, mēs ar tevi runājām, es tad, man liekas, tev teicu, būtu forši, ja sanāktu ar viņu nobildēties, bet viņš bija pēdējais laikam vakarā. Viņš bija pēdējais, viņš bija kā zvaigzne tā vakarā. Jā, bet bija sajūta, ka visticamāk viņš kaut kur aizies prom, jo viņš tāds grampī mazliet liekas. Un mēs izgājām ārā, un tieši viņš stāvēja, pīpēja kopā ar hostu, kas ir tas Rich is Funny. Jā, un kas bija interesanti, man liekas, ka mēs piegājām, paprasījām, vai mēs varam nobildēties, un mēs sākām arī ar viņu runāties. Un tajā brīdī, kad Mārtiņš, kad tu vilk ārā savu lielo kameru, ar ko tu fočēji visu ceļojumu laiku, tad Dēvs teica your husband should watch out for his camera. Lai tu uzmani savu kameru. Un vispār par to arī, tas arī vesels notikums visā šajā braucienā.
fotografijas un fotografēšana un iemūžināšana. Kā tev gāja ar to visu? Es pirmo reizi izmantoju īstu kameru, lai iemūžinātu ceļojumu. Es to parasti vienmēr esmu darījis ar telefonu. Man īsti nav šķitis, ka ir vajadzība pēc kameras. Bet šī kamera, tagad es nolaužu to sienu tiem, kas skatās. Šī kamera tika iegādāta priekš tā, lai es varētu nofilmēt šo te laika kapsulas podcastu. Un sanāca tā, ka mums bija ieplānots ceļojums uz Ņujorku, un es domāju, nē, man ir jāpabildē un jāpamācās un jāpatestē. Un tas bija viena no foršākajām lietām, ko darīt. Ārkārtīgi interesanti bija bildēt tieši ar kameru. Jo es mēģināju pieturēties, nu man tāpat atkārtojās tās bildes, bet es mēģināju pieturēties pie tā, ka tu vienreiz nobildē, nu varbūt otrreiz, trešreiz, un tu ej tālāk. Nevis kā ar telefonu, es esmu pieredzis tā kā klik, tev ir 20 bildes, tad tu skaties, nē, šitā viena ir laba. Mm. Bet ar kameru jābildējot, liekas, ka tā, kas pat nesenāk, izskatās, viņai ir kaut kādas raksturs, kaut kāda dzīvība iekšā. Mm. Tāpēc jā, tā bija superīga pieredze bildēt ar kameru. Mm. Zini, kas vēl, ja tā domā par notikumiem, kas vēl ļoti iespiedās prātā, tagad mēs braucām uz Vašingtonu. Vispār ļoti iespiedās prātā tas, ka šajā ceļojumā mēs arī ļoti daudz jaunu uzzinājām braucot ar auto. Jā. Tas bija interesanti, Mārtiņ. Pirmo reizi. Tu biji pie stūris. Es biju pie stūris Ņujorkā braucot ar auto. Ņujorkiešiem noteikti tas ir tāds, tu brauc ar auto. Bet mums tas bija tāds vesels piedzīvojums. Diezgan bailīgi sākumā to darīt, tāpēc ka Amerikā automašīnas visas ir lielākas. Un tas, ko es novēroju, ka mazliet arī liek, šķiet, ka agresīvāk brauc Ņujorkas centrā. Jā, to arī varēja novērot, kad mēs braucām jau atpakaļ. Jā. Iekšā Ņujorkā, jo man liekas, jo tuvāk brauc, jo aktīvāk bija satiksme. Un tad bija tāda sajūta, ka tev reāli var nonest no ceļa. Vienkārši tā, ka tur nerāda pagriezienus, ātri brauc, ir vēl lietus. Un tas bija krēzī. Man bišķi bija tāda sajūta, ka man ir jāiekrampējis. Tas bija pēc Vašingtonas, ja? Jā. Jā. Tas bija, jā, es īstenībā tagad tā atskatoties, es atceros, tāpēc, ka baigi liela lietus un bija tumšs. Mm-hmm. Un, nakts bija. Nakts un ļoti daudz gaismas no automašīnām. Jā. Un kaut kāda tāda pilnīga filmas sajūta, jo tu iebrauc un tu redzi atkal to skyline. Un jā, diezgan tā, es pat nezinu, vai agresīvi, varbūt pārliecināti ir īstais vārds. Nu tāda ļoti tā kā... Bet kur tad ir atšķirības ar pārliecinātību? Nē, no agresīvas tas jau ir... Nē, tas jau ir nākamais līmenis. Agresīvas jau ir tāds, ka tu esi nepieklājīgs pārliecināts. Bet daži tur tādi bija. Daži bija agresīvi. Viņi nerādīja pagriezienus un... Daži bija agresīvi, daži bija pārliecināti. Pie tā arī palksim. Bet kāpēc es sāku runāt par tām mašīnām? Aha. Mēs uz Vašingtonu braucām un tur iepazinām arī jaunus draugus. Un tas arī man ir iespiedies kā viens no spilgtākajiem notikumiem. Mēs iepazinām. Sveiciens Jānim un Renātē. Jā, Jānis ir vēstnieku vietnieks un Renāte ir fotogrāfe. Un pie viņiem ciemoties arī bija ļoti forši redzēt mazliet tādu kā arī ikdienu Amerikā un suburb dzīvi. Un tu īstenībā tas noved pie tā, ka tu vaicēji par spilgtākajām pieredzēm. Un es domāju, ka mums abiem viena no tādām antispilgtākajām pieredzēm. Es zinu, ko tu eji. Jā. Ja es teicu, ka spilgtākā pieredze ir trīs vakari Comedy Cellar, New Yorkā stand-up šie te vakari, tad antispilgtākā pieredze bija stand-up komēdijas vakars Vašingtonā. Mums kaut kādā veidā, mēs parasti nočekojam, skatāmies, kāds ir reitings tur vietā un tam līdzīgi, un mēs visi četri aizgājām uz stand-up komēdiju ar lielām cerībām, jo bija tāda sajūta, ja tas notiek Amerikā, tas ir super. Nu tā kā arī... nav svarīgi, kur, kā, ko, bet ja tas ir tur, tad noteikti būs smieklīgi. Un tur arī bija rakstīts DC Comedy Club, kas izklausās tā kā Rīgas komēdija klubs. Nu, galvenais jā. Vašingtons galvenais klubs. Nē. Jā, nē, nebija. Jo, kāpēc nebija? Tāpēc, ka vienkārši nebija smieklīgi. Tā bija briesmīgākā pieredze, kuras vidū es Mārtiņam
teicu, vai mums ir jāpaliek līdz beigām, kā mēs varam uzprasīt, vai Jānis un Renāta arī negrib iet projām. Un es naivi cerēju, ka paliks labāk, ka ar katru komiķi paliks labāk. Tas bija mans tā kā domu gājiens. Bet jaiks. Nebija tā. Un interesanti, ka viens līmenis ir, ka nav smieklīgi, otrs ir, ka tev jau kļūst nērti. Jā, un šis bija pamatīgi nērti. Jā. Un nērtums jau sākās jau no paša sākuma. Ar hostu. Kurš gan, es teiktu, bija agresīvs. Viņš bija agresīvs. Ļoti agresīvs hosts. Lamājās. Nu, zin kā, stand-upā jau tas jau it kā ir okay, ka lamājas reizēm. Visādi var būt melnu joki, var būt. Jā, nē, to es pilnīgi saprotu, bet vienkārši viņam joki nebija galīgi vietā. Jā. Viņi nebija vietā, viņi bija pilnīgi lieki. Viņi bija tādi tā kā, ka tas ir tā kā, ka tu saki visu laiku bļeģ teikumā daudzās vietās. Bāc pa vēlu piespiedu. Jā, un pēc tam paskatoties vērtējumu, tur, protams, atklājās arī viss, tur bija vērtējums 3,5, un Google reitingos bija diezgan daudz arī sliktas atsauksmes. Jā. Tā kā, tas ir īstenībā arī... Tev nav reitings palicis prātā? Nav palicis kāds komentārs no tiem reitingiem? Nē, tad man vajadzēja paņemt telefonu un kaut ko nolasīt, bet... Viss kārtībā, jūs varat iedomāties. Bet es arī atstāju vērtējumu. Ko tu rakstīji? Laikam vienkārši par to, ka tērējiet naudu citur. Man liekas, tāda bija arī daudzi citi komentāri. Un tā biļete bija īstenībā diezgan dārga. Viņa maksāja kaut kad $18. Vien no komiķiem teica, ka tu varētu būt school shooter. Jā, tas arī bija rītīgi awkward. Jā. Nu, tas katrā gadījumā nav kompliments. Interesanti ir redzēt balto namu, tad, kad tu esi to redzējis visu kaut kur citur, tikai ne dzīvē. Un tad, kad tu redzi to dzīvē, tad ir tā, tās lietas notiek. Bet kaut kas man Twitterī rakstīja, vai nešķita mazāks, nekā es biju iedomājies. Kodīgi sakot, es laikam nebiju viņu iedomājies pārāk lielu. Mm-hmm. Ja gribas kaut ko lielu, tad jāiet tālāk uz Kapitoliju. Jā. Jo Kapitolijs bija ļoti liels. Tas bija iespaidīgi. Es laikam visu Vašingtonas pieredzi liktu vienā kaut kādā tādā... Nezinu, nu, ja Ņujorkā, piemēram, tu tur var vērtēt stand-up komediju, literatūra, ēkas, ēdiens, daba. Tad Vašingtonu man gribas likt vienkārši vienā tādā lielā pieredzē, un man liekas, ka daudz kas saistās ar tādu monumentālo arhitektūru, ar tādām politiski nozīmīgām ēkām. Tas ir Baltais nams, Kapitolijs, arī Kongresa bibliotēka, kas ir lielākā bibliotēka pasaulē, arī visi memoriāli, kurā mēs bijām Lincolna, es biju arī Jefferson memoriālā, es aizskrēju tur vienā rītā, un arī tās trūkla, kas bija otrā pasaules karā kritušajiem. Vienkārši tas viss ir tā visa pilsētas daļa, ir tāda ļoti, nezinu, tiešām filmīga, bet tāda iztēlojies kaut kādu politikas seriālu, par nozīmīgām lietām, un tad tā ir Vašingtona. Tagad, starp citu, ir dīvaināk, ja citādāk, vienkārši skatīties seriālus. Mēs sākām skatīties seriālu, kas saucas Weep, kas ir Vice President, laikam, jā, ar Louis Dreyfus aktris. Un ir citādāk skatīties. Tad, kad tu esi bijis, ir kaut kā cits skats uz tām lietām. Jā, un tad savukārt cita daļa Vašingtonai bija tā, kur mēs bijām Georgetown, kur savukārt ir zemākas ēkas, kur ir tāda tā kā dzīvojamāka pilsēta, kur ir ļoti, ļoti glītas mājas no ķieģeļiem, tur bija arī dažādas filmu lokācijas, tur piemēram Exorcist, kāpnes māja, arī Georgetown University, kas vispār izties tā kā Harry Potter tiešām cūkārpas. Ēka, un tā savukārt daļa bija tāda pavisam kaut kāda citādāk. Izties tā kā kaut kāda Amsterdamā tik, bet labi, mēs varētu staigāt apkārt. Varbūt īstenībā tas ir kaut kas, par ko mēs varam parunāt par filmu lokācijām, jo tas mums bija reāli. Tas bija gan pirmajā ceļojumā liels aspekts, gan otrajā. Mēs redzējām, tātad uzskaitījums, ja? Mēs redzējām draugu ēku. Jā. Mēs redzējām... No ārpuses, jo iekšpuses ir filmēta Kalifornijā, vai ne? Los Angelesā? Jā. Mhm. Un mēs redzējām seksu un lielpilsētas trepes. Kerijas dzīvokļa trepes, un tad arī dzīvokli, kur viņa it kā varētu pēc adreses dzīvot, kas ir pilnīgi citā Ņujorkas vietā. Mm-hmm. Exorcist tātad māja Vašingtonā. Trepes, exorcist. Exorcist trepes. Jā.
Tad mēs iepriekšējā, tad, kad mēs braucām pirmajā braucienā, mēs bijām aizgājuši uz Mulberry Bar, kas ir Sopranos parādījās sērijā, kur bija Johnny Sack. Jā. Kur bija tāda arka. Tur mēs pat sēdējām bārā un iedzērām kādu dzērienu. Un tur, starp citu bārmenis, man šķiet, ka pastāstīja mums pāris lietas arī saistībā ar Soprano ģimeni, jo viņi tur bija filmējuši dažas ainas, un tad viņš bija tāds ļoti draudzīgs. Bet es domāju, ka tas mūs aizved pie vienas no spilgtākajām pieredzēm šajā New York's Part 2 ceļojumā. Tas, ka mēs beidzot saņēmāmies, mēs to gribējām arī pagājušajā gadā. Bet mēs beidzot saņēmāmies un to izdarījām, aizbraukt uz New Jersey. Jo Soprano ģimene ir viens no labākajiem seriāliem, manuprāt. Un mēs aizbraucām uz New Jersey atrast Tony Soprano māju. Tad, kad mēs atceries, tad, kad mēs stāstījām šo te mūsu amerikāņu draugiem, tad viņiem tas likās tā kā, mēs neticam, ka viņi aizbrauc ar mašīnu, viņi noīrēja mašīnu un aizbrauc uz New Jersey, tikai tādēļ, ka viņi grib redzēt Tony Soprano māju, tas izklausījās tā kā, dīvaini, tā kā wow, bet man atkal tas likās pašsaprotam, kāpēc jūs katrs nebraucat apskatīties Tony Soprano māju. Tas ir līdzīgi tā kā, piemēram, kāds no ārzemēm brauktu skatīties Bīriņu pili, jo ir redzējis ugunsgrēkā. Jā, kur ir Rudolf Blaumaņa māja? Tā bija Bīriņu pils, vai ne? Jā, laikam. Man šķiet. Mm. Bet, īstenībā, jā, tas bija arī ļoti spilgts moments, tad, kad mēs piebraucām klāt, mēs braucām pa to ceļu, kur arī Tonijs brauc Soprano seriālu tajā opening credits uz savu māju, un tajā brīdī, kad mēs iebraucām tajā apvedceļā, jeb cul-de-sac. Tā viņi saka, jā. Jā. Tajā brīdī bija tāds tā kā, wow, nu reāli aizsit tās alpa, ja vienkārši ir dīvaini, kad tu to mājas redzējis neskaitāmas reizes seriālā. Tas bija iespaidīgs moments. Un interesantākais ir tas, ka tur nav turistu. Tur tā ir parasta māja, tā ir reāla māja, kur cilvēki dzīvo. Jā. Māja, kuru, es nezinu, kā ir šobrīd, vai viņa vēl aizvien ir pārdošanā, bet viņa nesen bija pārdošanā, un es cik tiem miljoniem. Par kādiem 3 miljoniem, man šķiet, vairāk. Viņi gribēja pārdot 19. Gadā. Jā. Un man šķiet, ka nepārdeva. Man vajadzēja paņemt savu zīli, ko es no turienes paņēmu. Jā. Es atvedu zīli. Kāpēc tu ņēmi zīli? Es atvedu zīli, ko es paņēmu no tā kā tā iebraucamā ceļa pie Tonija. Nu, tā kā no zālītes izņēmu, kas ir tā kā pie ceļa. Un tagad mums ir Tonija Soprano zīli, mēs varam tā jā. Teikt. Jā. Jā, jā. Nu, nākamā pietura mums bija viena no lietām, ko mēs pagājušajā gadā gribējām, bet neizdevās aizbraukt. Holstens kafēnīca. Jā. Spoiler alert, Soprano ģimenes noslēguma aina. Ah, ok. Jā. Es domāju, ka tu iesi jau tālāk. Kas ir tālāk? Tā kā tālāk tajā ainā un būs spoiler. Ah, nē. Bet, kā tev bija sajūta būt tur? Es biju pieēdusies, jo tur bija ļoti garšīgi. Jo tā galā ir pamata funkcija šai vietai. Tā ir reāla kafēnīca, viņa nav uzcelta ne speciāli seriālam. Viņa vienkārši ir New Jersey'ā zināma kafēnīca. Turklāt viņa ir ļoti ilgi saglabājusies no 30 kura gada. Man liekas, mums ir jābūt cepurs rakstītam. Patīk, ka mums ir props, respektīvi mēs iegādājāmies cepurs. Jā. Nav rakstīts gads. Nu, katrā ziņā, man liekas, ka viņiem bija no 30 kura gada viņu kafēnīca taisīt. Un, sen. Jā, un viņiem, starp citu, šogad bija, viņu saldējums bija atzīts par labāko saldējumu. Zināt to kontekstu ar seriālu bija ļoti īpatnē, bija dīvaini nobildēties tajā vietā, bija dīvaini redzēt to galdiņu, kur vēl ir zīmīta, ka šis galdiņš ir nobukots Soprano ģimenei. Tikai Soprano ģimenei. Un interesanti, ka to daudz varētu būt, ka nezina, tāpēc, ka tur priekšā ir pielikts mazs jukebox. Un ja tu sēdi tajā sēdvietā, tad tu pat vari īsti nezināt, ka tā ir tā vieta. Vai ka tur ir tāda zīmīte. Jā. Bet es neatceros, kāpēc, bet pagājušajā gadā es laikam gatavojoties tam New York's braucienam, es kaut kur biju izlasījis, ka tur ir tā zīmīte. Un tad, kad mēs ēdām brokastis, tad es to jukebox pabīdīju malā un paskatījos, pārbaudīju, un man bija ļoti patīkama sajūta, ka, tas tiešām tur bija.
Jā. Un ļoti interesanti bija vienkārši arī aprunāties ar tiem cilvēkiem, jo gan tas viesmīlis, kas mūsu apkalpoja, bija super draudzīgs. Mm. Viņš jau zināja, kā nobildēt tā, lai izskatās kā seriālā. Mēs aprunājāmies arī vienu no pārdevējiem, kurš bija bijis tajā vietā strādājis arī tad, kad seriālu filmēja, un tas bija 2000 kurš gads. Man ļoti patika vienkārši tas, ka viņš izstāstīja, ka viņš arī gribēja filmēties, bet viņu neņēma pulciņā, jo vienkārši viņam ir zils acis, un kur tad itāļiem ir zils acis? Jā. Lai gan viņš bija reāli tīrsiņu itālis, bet nu... Neko darīt. Neko darīt, jā. Jo es viņam vaicāju, vai viņš satika James Gandolfini, man ārkārtīgi interesēja. Viņš teica, nu, ja tu nedzirdēji, ko es tikko teicu. Tā kā, jā. Ir interesanti redzēt, ir interesanti būt tik klātasošiem tajā izklaides industrijā. Un nevelti mēs arī braucām mūsu pirmajā Ņujorkas braucienā un gājām arī uz late night šoviem. Mēs bijām uz Seth Meyers. Mums izdevās late night ar Seth Meyers. Tiem, kas domā, kas ir Seth Meyers. Seth Meyers ir viens no dalībniekiem Saturday Night Live, SNL. Ļoti zināms komiķis. Un viņam ir savs late night shows. Un šis late night shows, starp citu, agrāk bija arī Conanam, ja es nekļūdos. Jo tas late night shows ir NBC ēkā. Jā. Nu jā, toreiz bija forši, jo mēs tikām, tas notiek tieši blakus tur, kur filmē arī Saturday Night Live. Un tas, kas bija ļoti interesanti, tas bija pirmais šovs, kurā mēs bijām, un tad bija arī tā, ka tu ieji, un tad, kad, tajā, kad tevi ieved tajā filmēšanas zālē, kur filmē, kur jau ir pietušinātas gaismas, un pēkšņi tas Seth Meyers iznāk tev priekšā, un tajā brīdī es atceros, ka man noreiba galva no tā, ka es neticu, ka viņš ir man priekšā. Tas reāli ir tik dīvaini to izskaidrot. Un man bija tieši tas pats. Tas kā tas? Man pat ir kauns to teikt. Jā. Tas tā kā man ir nērti to teikt. Jā, man noreiba galvas ieraudzīt to cilvēku. Bet tiešām, es nezinu, kas tas bija, bet tā tas bija. Jā, vienkārši baigi interesanti. Bet man šķiet, ka tas ir tāpēc, ka viņi, nu, viņi uztaisa to tik lielu. Pirmkārt, tu esi to skatījies. Vai ne? Prātā tas vienmēr ir šķitis kaut kas ārkārtīgi tāls. Nu, daudzas lietas, kas notiek Amerikā, Ņujorkā, lielās filmas, šie late night show, kas ir tik liela apjoma, viņi šķiet tādi neaizsniedzami. Un tajā brīdī, kad tu esi tur, un tu skaties, es te sēžu, mēs te abi sēžam, tur ir pilns ar cilvēkiem, tagad tūlīt sāksies tas late night shows, tur grupa spēlē riktīgi, tev jau tā kā uzskačā, uzbūs to vai ne augšā, un tad viņš iznāk ārā. Un tad ir tāds, šis vispār ir īsts, un kaut kas prātā dīvens notiek. Un tā mums bija abiem. Tas bija interesanti. Jā, un bija forši, ka es varēju viņam uzdot jautājumu, jo tur bija arī viņam sarunas daļa. Jā. Es viņam uzdevu jautājumu, un viņš arī atbildēja, viņš uz mani paskatījās. Viņš tevi redzē. Tu jā. Esi viņa atmiņā. Es esmu viņa atmiņā. Jā, bet ir tā saturiski smieklīgāk. Man īstenībā labāk patika Trevor Noah. Jo man viņš arī kā komiķis patīk. Nesaka labāk tā. Arī. Bet jā, viņš jau mēs redzējām otro. Un patiesībā tas bija foršs šovs arī tādēļ, ka tas bija tieši tavā dzimšanas dienā. Toreiz tieši tajā dienā palika 30. Jā. 4. Un... maijā. Ja nu kāds man grib apsveikt. Nākamgad. Jā, pirms pusotra gada notika šā dzimšanas dienā. Jā. Bet toreiz bija forši, jo parasti, lai iesildītu publiku, tad tas hosts iznāk ārā, kaut ko parunājas, kaut ko tur uzdod jautājumus. Tur bija tāds iesildītājs, un viņš prasīja kaut ko, kurš ir no citurienes. Tu pacēli roku, un lalalā. Jā, pareizi. Tajā brīdī, kad pateici, viņš prasīja, ko tu dari, un tagad tu pateici, ka tu vadi balss maskā. Nē, es teicu, I'm a TV presenter, laikam tam līdzīgi bija. Un tad viņš prasīja, nu, ko tu vadi? Jā. Kādu veidu? Un tu pateici, Masked Singer. Jā. Un visiem tāds, Reāli. Tas bija smieklīgi. Bet tiešām viss tā kā pagriezās, atskatījās. Jā. Ar cilvēkiem, ar ko es esmu runājis, kad es tagad vaicāju, kā gāju Ņujorkā, un tad es saku, mēs bijām late night šovā, un bija ārkārtīgi forši un interesanti. Un ka tur ir bez maksas, un tas ir tāds liels pārsteigums. Kā tur var tikt? Tas ir viss īstenībā pavisam vienkārši. Es pat atceros mājaslapu, man liekas, tā arī saucās iota.com. Tā ir mājaslapa, kur var nopirkt biļetes uz dažādiem pasākumiem, late night šoviem, visādiem citādiem vēl filmēšanas pasākumiem.
Un turpat nepērk, starp citu. Jā, jā, tā kā pasu norezervēt sev. Tu iestājies rindā, lai tiktu uz šo pasākumu kā skatītājs. Mm. Un jā, šīs te biļetes ir bez maksas, bet rinda ir un pieprasījums diezgan liels. Piemēram, pirmajā reizē, kad mēs braucām uz New York, mēs netikām uz Jimmy Fallon, uz tādu vietu kā Saturday Night Live. Vispār gan arī nav iespējams tikt, tur vispār ir noteikti kaut kāda izloze. Mēs esam pieteikušies jau cik jau 2 gadi, 3 gadi, neatceros, bet nereāli. Bet uz citiem pasākumiem, citām filmēšanas reizēm ir iespējams tikt. Piemēram, pieteikties arī uz Drew Barrymore. Viņa ir, kas viņa ir, morning shows? Es vairs pēkšņi neatceros. Viņa no rīta vai? Nu, nē, vai vienkārši... Viņa ir talk shows. Jā, talk shows. The Drew Barrymore show. Jā. Man liekas arī ne tikai uz New York, bet, piemēram, ja tu brauc uz Las Vegas. Man šķiet, ka tur bija dažādas lokācijas, pat kam tu var pieteikties. Un es īstenībā tagad domāju, ja filmē seriālu, vai arī tam nevar kā audience pieteikties? Es domāju, ka var. Mēs neesam izpētījuši vienkārši. Tie, kas ir sitcoms, jā, kur ir līdzīgi tā kā draugiem, vienmēr bija dzīve. Jā, tev, nu jā, jo tev ir jāsmēst. Man izmest uzreiz no tās auditorijas. Tāpēc, ka lēpt. Tāpēc, ka lēpt. Ar šo smieklu? Jā, sorry, vācis tagad man aizgāja. Ja viņi draugos neizmeta Janis no seriāla, tad viss ir okay. Mm. Jā, tā kā tur var tikt bez maksas. Vienīgais, es atceros, ka toreiz mēs rakstījām, tur jāraksta tāda motivācijas vēstule. Nu, māziņa. Nu, māziņa, bet mēs rakstījām tādu... Jā, es nezinu, vai tas vispār palīdz, varbūt tur vienkārši kaut kāds automātiskais AI robots vienkārši izšķiro izlozes kārtībā, kurš tiek, kurš nē. Bet tikt var bez maksas un droši var superīgi pieredzi dabūt New Yorkā, var arī Los Angelesā, kur arī filmē dažādus late night shows, agrāk filmē James Corden, tagad viņš vairs tur nav, bet Jimmy Kimmel ir Los Angelesā. Kā ar Conanam pareizi, viņam jau nav tagad savus shows. Žēl. Nē. Konanam būs HBO savus ceļošanas tāds tā kā raidījums. Kad? Jau sen par to runā. Viņam treilers ir iznācis. Ko? Tu esi redzējis? Nē. Nē? Nē. Tā jānoskatās. Kas ir dīvainākās lietas, ko tu pieredzēji New Yorkā? Vispār ir ļoti daudz dīvainas lietas, un, jo New Yorkā viss kaut kas interesants notiek, un neviens īsti nereaģē uz to. Viss izlaiks tā kā, okei. Okay. Tā kā tas neatiec uz mani. Un reizē pat nav, okei. Okay. Jā, pat nav visu, viņi vienkārši paiet garām. Tas ir brīnišķīga lieta, ko iemācīties New Yorkā, vienkārši nereaģēt uz neko. Bet man laikam tas, kas man nošokēja visvairāk, ir, atceries, mēs tagad gājām gar pa un gar Central Park, tagad mēs meklējām arī, kur dzīvo šies te Seinfelds un pārējie. Jā. Tur, ejot gar parka ārējo malu, ļoti aktīva vieta, viena no lielajām ielām, daudz cilvēku staigā, pilnīgi publiska vieta. Tur uz soliņa vienkārši snauž bezpajumtnieks, kas nav tā dīvainākā lieta tajā visā, bet viņš snauž savā guļamaisā. Viņš pieceļas, izvelk lielu tā kā limonādes to burku, pudeli vai kā to sauc. Glāzi. Iepakojam glāzi, jā, lielo. Jā. Viņš izlēja tās saturu un vienkārši sāk tajā čurāt iekšā. Un kamēr pārējie cilvēki staigā? Jā, jā, viss ir notiek kaut kā. Neviens pat nereaģē. Mēs vienīgi. Tu redzēji? Nē, zikā, man liekas, tajā brīdī man arī bija tāds, okay. Bija tā, man jau arī bija tāds, man īsti nepārsteidz nemaz. Jebkurā vietā vis kaut kādi interesanti cilvēki var parādīties un darīt vis kaut ko. Viena no dīvainākajām lietām, ko es savukārt pieredzēju, bija tas, ka metro, man šķiet, bija vīrietis stūrī vienkārši ar pamperu. Un viņš arī nečurāja vai kaut ko nedarīja? Kaut ko viņš darīja, bet vienkārši... Viņš bija pagriezies ar muguru. Ar muguru, jā. Jā, jā bet viņš bija pliks. Pliks un pamperā. Tā kā liels bēbs. Jā, tā kā tas vīrietis bija viena no dīvainākajām lietām, ko es pieredzēju. Žurkas beidzot redzējām. Beidzot? Beidzot. Hei! Viena paskrēzēm tevis. Maziņa. Paga, kur? Sēžot. Tiek kavēm vīdzā, jā. Tas bija interesanti, jo mēs pirmajā reizē, kad mēs bijām Ņujorkā, mēs neredzējām žurkas. Un visi teica, ka tur ir žurkas. Nevienu pašu neredzējām. Neredzējām. Un pirmā žurka, ko mēs redzējām, bija Berlīnē. Jā, un tad pēc tam Rīgā. Un pēc tam atkal Ņujorkā. Jā, bet jā, man liekas, ka ir normāli braukt uz Ņujorku un sagaidīt, ka tu redzēsi visādas iespējams šokējošas lietas, iespējams dīvainas lietas. Ļoti daudz var redzēt arī tādu cilvēkos
plašu kultūras un ģērbšanās stilu amplitūdu. Mm-hmm. Ņujorkā, nu, tu redzēsi jebkādus cilvēkus, un tas ir tas, kas kādēļ, es domāju, ka daudz tur jūtas ļoti brīvi, jo tur ir tik liela kultūras un visa kā dažādība, ka neviens varbūt nav īpaši izstumts. Jo neviena nekas nepārsteidz, līdz ar to tu vari savā dīvainībā un savā atšķirībā būt iekļauts visā tajā pūlī iekšā. Un tu vienkārši esi tu pats. Esot Ņujorkā, tu nejūties kritizēts īsti nekādā veidā. Jā, iespējams, tas ir tas, kas man arī patīk tur aizbraucot, jo mēs arī mēs aizbraucam, mēs vienkārši tajā atslēdzamies no jebkā, no kaut kāda judgment. Var jau būt, ka kāds iet garām domā, šie te, kas viņi, kāpēc viņi visu laiku bildē vai tur kaut ko vai whatever. Es pilnīgi varu iztēloties, ka cilvēki tā dara. Bet mēs, nu jā, es pat arī jutos tā, ka vienkārši tu izslēdz kaut kādu, tur nezinu, savu analīzi un tajā pašā laikā es tur jutos ļoti, es nezinu, man likās, ka es izskatos tur labāk. Ā, Ņujorkā nekā. Jā, es nezinu, kāpēc tā ir. Tā bija arī pirmajā ceļojumā un tā bija arī šajā otrajā. Un, protams, es vienmēr vainoju ūdens kvalitāti, jo man likās, ka man mati vienkārši tur spīdēja un bija īpaši kupli. Varbūt, tā nebija? Ka man mati spīdēja? Jā. Es nezinu, īstenībā man tāds, nu man tagad bišķi garāki mati ir, ja? Mm-hmm. Un tad varbūt man tāds vilnīts lielāks viņa matos. Ok, paliksim, tā tev bija lielāks vilnīts. jā. Jā, tā kā dažādas dīvainības. Vēl kaut kas nāk no dīvainībām? Nē. Nu, dīvaini, zini, kas bija dīvaini? Tas nav Ņujorkā, bet tas bija, tik mēs aizbraucām uz Vašingtonu, tad, kad mūsu jaunie gūtais draugs Jānis teica, ka, nu, esiet uzmanīgi, jo Vašingtonā ir ļoti liels noziedzības līmenis, un viņš teica, nu, ne, vakarā varbūt tumsiņā tur baigi neskraidiet apkārt, un tā ļoti ikdienišķi pieminēja, nu jā, ir jau arī tas, ka var pienākt pie mašīnas, paņemt ar ierocis tev piedraudēt, lai tu kāp ārā un aizbraukt ar tavu auto. Jā. Un jā, un tajā brīdī es vienkārši iztēlojos, ka pāds, bet pareizi Amerikā, taču jebkurš var nesāt ierocis, tās ir viņa tiesības. Mm-hmm. Ja tev kaut kas nepatīk, nu, tev var nošaut un tad tiesāt, tas otrs var pierādīt, bet ka tā bija... Jā, tu nezinu, vienalga, kas tas bija. Jā. Un tajā brīdī man palika arī dīvaini. Man arī. Tāpēc, ka es nebiju godīgi sakot, es nebiju ne pagājušajā gadā, ne šajā reizē, esot sākumā Ņujorkā, es nebiju aizdomājies vispār par ieročiem. Mm-hmm. Tā kā es nebiju iedomājies, ka tam random cilvēkam var būt ierocis, piemēram. Mm-hmm. Un jā, un tad, kad mēs aizbraucām uz Vašingtonu, mēs par to parunājām, un tad es kaut kā pilnīgi citādāk skatījos. Mm-hmm. Man nācās... atiet atpakaļ tādā normālā mindsetā, ka, nē, nu gan jau viss būs kārtībā, bet es biju tāds ļoti tāds visu laiku uzmanīgs. Mm. Jā, bet savādi arī redzēt teltis uz ielām, arī ārpus viesnīcas, tu izēji no viesnīcas, un tur vienkārši ir teltis. Mm-hmm. Un nevis teltis, kāds camping veikals. Jā, nevis tur pozitīvs US jā. Version. Bet bezpajumtnieki vienkārši dzīvo tur. Un viņiem tur ir iekārtots. Es tieši gribēju teikt, jā, pie mūsu viesnīcas tur skvēriņā dzīvoja arī bezpajumtnieks, kuram bija vīraks. Viņš gan vakarā, gan no rīta, tagad skaist kriet, jau bija sācis skūpināt savu vīraku. Un, viņam bija ļoti glīti izkarināts savas kurpītes un apavi un botas dažādas. Un jā, vienkārši ir dīvaini redzēt, ka cilvēks vienkārši turpat blakus dzīvo. Viņam nav tāda oficiālā māja, bet viņš dzīvo tā. Un tas tiešām bija tādās vietās, kur kas nav kaut kādas nomalas, tas reāli ir centrāli. Tas bija kaut kādas 10 minūšu gājienā no tiem skaistajiem pieminekļiem, kur mēs bijām. Tuvu baltajam namam. Jā, ļoti tuvu. Jā. Jā, tā kā tas bija interesanti. Interesanti bija patiesībā redzēt pie baltā nama, ka katru reizi bija kaut kāds protests. Jā. Un bija tā, ka... ir protests, man šķiet par darba vietām. Jā, pirmajā bija par to. Pagāja kādas 40 minūtes stunda, visi bija nomainījušies un bija pilnīgi cits protests, un tas jau bija par klimatu protests. Mm-hmm. Par ēdienu. Par ēdienu. Par ēdienu. Jā, ēdiens un Amerika ļoti labi ir kopā, sevišķi arī Ņujorkā. Ir kaut kāda atšķirības starp pirmo reizi, otro reizi? Ēdienu ziņā kaut kā, nezinu, pagadu jau nekas daudz nav mainījies, es domāju. Dārgāk.
dārgāk. Man likās, ka ir dārgāk, un mūsu draudzene Reičela to apstiprināja. Viņai arī likās, ka ir dārgāk vispār Ņujorkā būt. Un man tiešām likās, ka nauda aiziet vēl ātrāk. Bet es varu teikt, ka man, kāds varbūt man tagad teiks, nu, ok, bet man garšo amerikāņu ēdiens, jo tur ir daudz cukuru. Tā kā unpopular opinion. Jā, jo droši vien teiks, nu jā, bet viņiem tur viss ir pārstrādāts un vēl neskas ļoti mākslīgs. Jā un jā. Jā. Bet man garšo. Tas, nu, jā, ko man darīt? Tas nemaina faktu, ka tev garšo. Jā. Vai tas ir labi tev? Tas ir cits jādarīt, jā. Bet jā, vai tev garšo? Jā. Jā, jā, man ļoti garšo. Man garšo pagaršot brokastu ēdienus, tā kā daudzus. Man patīk, ka, piemēram, dažus rītus es ēdu tur tās olas ar bekonu vai hash browns, vai dažu brīdi, piemēram, tos French toast, kas ir vienkārši, un nevis viens French toast un viss, kā Latvijā tu varbūt iztēlojies tad rodziņi smuki, un viens apgrauzdāts tur tostiņš ir uzlikts, un tad kafiņa tāds smuka. Viens mazais trīs stūrītes. Jā, viens trīs stūrītes, tas tev, nu kā, bet tu gribēji French toast, one toast Latvijā būt. Tur mums bija reāli vienkārši pieci lieli maizes kluči, bet nenormāli. Lieli, bet mīksti un garšīgi. Jā, bija garšīgi ar kanēlu. Jā, ar kanēlu un cukuru un tiešām brīnišķīgi un ar tādu sīrupiņu. Vienkārši, kad tai parunāsim par burgeru arī. Mums ir savs priekšstats, man liekas. Parunāsim, jo Ņujorka nevar būt bez burgera vismaz mums. Jā. Burgers, man liekas, arī Latvijā ir savs priekšstats. Kāds ir labs burgers? Man liekas, ka bieži ir tā, ka tev ir nu, tāds ļoti tīrs viņš maizīte. Tur salāta lapiņa perfekti noklāta, tur tomātiņš, tur mērcīti, tur tāda gaļa un sieriņš, viss tāds tīrs. Viņš ir tāds sakārtots burgers. Jā, viņš burgers, tāds stāvš. Tāds. Amerikā, tas, kas ir dīvaini, tajā vietā, ko ieteica kā brīnišķīgu vietu burgeram, nu, viņi paņem to maizi. Jā. Vien, tā kā uz šķīvi ir maize, ir un gaļa maize un sieris. Un tas ir viss, kas tajā burgerā ir, un blakus, ja tu vēlies kaut ko ielikt iekšā, tad viņi tev blakus uz šķīvīšu noliek tur tomātu šķēli, varbūt kaut kādus gurķīšus lielos gabalos. Un salāti var kaut kādas tur pāris lapas. Un ketchup tā tev, man liekas, pašam jāuzliek ir. Bet man šķiet, ka tā, kas ir visforšākā lieta, ir tā gaļa. Tas, kā viņi ir pagatavojuši to gaļu, es līdz galam to nezinu. Tad, kad mēs atbraucām no Ņujorkas, es mēģināju burtiski tajā, kad sestdienā mēs atbraucām, svētdienā es mēģināju uztaisīt pats savu burgeru, es biju ļoti iedvesmots, ka vajag uztaisīt burgeru tieši tā kā J.J. Mellon. J.G. Mellon. Tā ir tā vieta, kur mēs ēdām, kur ir tas jā. New York burger, jā? Jā. Mm-hmm. Un es it kā visu izdarīju, bet tā gaļa, viņa nebija tāda. Man vajag iemācīties kaut kā to recepti, tad es sāku kolēģiem 900 sekundēs prasīt, kā viņi tā esi burgeru gaļu. Bet es sapratu, ka tieši tā gaļa neskatoties to, kā viņi tur ir tur sametuši un samačkājuši visus tos dārziņus, visu. Tieši tā gaļa ir tā, kas iedod to garšu. Un tad tu sakombinē, kā tu gribi. Ja, bet man liekas, tev citreiz arī sanāk tīri labi, tad, kad tu, piemēram, kaut kā irdenāk tā gaļiņa ir pagatavot, nu tas uztaisīts tāds, tad ir tā forši gaisīgi. Šoreiz bija bišķi tā kā kotleta. Nu bija, jā, reāli. Vispārreiz bija ļoti garšīgs, nu tā kā visas tās sastādaļas. Kas vēl bija garšīgi? Garšīgi arī kafija bija, un es pieradu pie vājākas kafijas Amerikā. Jo tur ir, es nezinu, viņi tā kā tecina no tā filtra vai kā, vai droši vien katrs kā citādāk pagatavo to amerikāno. Jā. Gan jau, jā. Bet man šeit atbraucot, es gāju tagad uz šo te Innocent kafejnīcu, kas ir man iemīļota brokastu vieta. Un es reāli prasīju baristām tur, vai ir iespējams to melno kafiju uztaisīt vājāk, vienkārši uztaisīt long coffee ar karsto ūdeni. Un tad man viena no baristām, viņa saka, reku tev kafiju, saka man stop, un viņa lej to karsto ūdeni. Tad es saku stop, es pagaršoju, viņa saka, ne, pilēj vēl. Un tad viņa prasa, kas tev noticis? Un es saku, es biju ceļojumā. Pagad, tas ir tagad pēc ceļojuma? Tas ir tagad pēc ceļojuma, jā. Viņa man prasa, kas notika? Es saku, es biju Ņujorkā, un tur bija baigi vājā kafija laikam, un es pieradu. Viņa tā, nu jā, tā kā tādas čuras. Bet tas ir interesanti, jo man patiesībā negaršo vāja kafija, man garšo stiprāka kafija. Jā. Bet Ņujorks tā kafija, ko mēs pārsvarā dzērām, es nezinu, kas tas bija, viņa vienkārši, es neteiktu, ka viņa bija vāja, viņa vienkārši nebija stipra. Ok, tu zini, kā strādā antonīm, jā. Ja tas, kā saka, meiko sensu, jā. Man likās, viņa ir maigāka, viņa nav tik tāda. Mm-hmm. Rum, nu tāda. Tad robusta. Jā.
Kafija laba, burgers labs, pizza. Ak, Dievs, pizza. Mēs par pizzu neparunājām. Pizzas. Obligāti. Lūdzu, šauj vaļā. Jā. Visu, kas tev ir uz sirds par pizzām. Es gribu New York slice visu laiku tagad. Bet man jau iepriekš teica draudzene, lai es paņem pagaršoju to pizzu, kur var nopirkt par $1. Un tādu mēs šoreiz nepagaršojām, lai gan es redzēju vienu vietu, kur ir par $1.50. Bet pirmkārt, tas, kas pārsteidz, bija tas, ka tie pizzas šķēles izmēri bija milzīgi. Vienkārši viena liela šķēle pietika arī tev. Jā. Man bija ar par pārēm, bet nu, Margaritas pizza bija nenormāli laba. Garšoja tā kā, nezinu, Latvijā, kad tu nopērc tādu smalko pizzu, bet tā kā ritīgi, nu ritīgi labi, sierīgi, tomātīgi. Oh! Es vienkārši nevaru. Un man viena no labākajām īstenībā pizzas reizēm bija pēc Comedy Cellar vakara. Alkohola lietošana ir kaitīga jūsu veselībai. Mm-hmm. Bet mēs bijām paņēmuši pāris kokteļus un pēc visa tā notikuma mēs devāmies ar metro mājās un tas bija kaut kur divi naktī. Mm-hmm. Un vispār New York divos naktī ir tāda īpatnēja. Mm-hmm. Bet tev ir mazliet tas baz galvā. Mm-hmm, kad tev ir vienalga. Ka tev ir vienalga, tu esi ļoties tāds drosmīgs, nu tā kā, nu jā, ejam, viss būs labi. Jā, var iet ar savu picas kastu. Jā, mēs paņēmām picu un katrs paņēmām pa picas šķēlē un tā nakts pica bija super garšīga, rītīgi garšīga. Tiešām laba pica. Tā bija arī pirmā reize, kad es aizmīgu metro. Nu, es tev gulēju uz pleca. Jā, man mums ir video. Varbūt sielikšu viņu kaut kur. Tagad šeit, tiem, kas skatās. Un arī otra lieta par to picu un par to steigu ir tas, ka daudzi ņujorkieši no maniem novērojumiem tieši tā arī ietur maltītes. Viņi ir procesā kaut kur ejot. Piemēram, tajās ātrijās vietās nav tā, ka tu tā kā, nu es te, man nav ko darīt, es ienāku apēdu picu un sēžu tur ar savu to vienu šķēli. Bieži vien ir tā, ka tu ienāc, pasūti vienu šķēli, tev viņu uzliek uz kaut kādu šķīvju vai papīra šķīvē, papīra kastē, un vienkārši ej savās darīšanās tālāk, un tu ej un ēd, vai ej apstājies parkā, ātri apēdē tālāk, vai arī tās vietas, kas bija interesantas, vienkārši ielas malā, sēž tur, kur ir iestādīts koks un puķis, tur ir tā kā maliņa, kur vienkārši apstādījumi, un tur sēž vīrietis, un viņam ir bļodiņi, viņš tur ēda kaut kādu savu putru ārā. Es pat nezinu, viņš tur no mājas iznācis ārā, tā kā dārzā, vai ko viņš tur dara, bet visi ēda kaut kur ejot. Es redzēju, ka viena sieviete gāja ar tādu salātu trauku, un viņa arī tā kā iet, itīgā tādā gaitā, un ēda to savu salātu. Un jā, tā. Jā. Es, man īstenībā viena filmīga atmiņa ir, kur viens čalis arī gāja ar salātu trauku, kārbu, tā kā, un tai kārbai virsū ir tas plasmas svāks caurspīdīgais, viņš ņem un tā kā vēl tā sakret sašēko, lai mērcīti izdalās. Tas bija reāli vienkārši tā kā filma, tā kā Kardashians dar. To es neredzēju. Jā. Un es neesmu redzējis, kā Kardashians dar. Un tev vajadzētu. Es varu pateikt, ko es darīju tad, kad mēs bijām komēdija klubā. No. Tas īstenībā ir pilnīgi random un nesaistīti. No. Es vienkārši atceries, mēs runājām par komēdiju klubu un par to pizzu un par tiem kokteļiem. Un tajā vakarā, tad, kad komēdija viss bija beigusies, tad es aizgāju uz labierīcībām. Bet man bija soma virsū. Un es nezinu, kāpēc es nebiju aiztaisījis to somu. Un es kaut kā kāpu iekšā tajā, nezinu, tur, nu, tajās... vīriešu tualetēs. Es tā kā gāju iekšā un kaut ko es kaut kā pagriezos un es dzirdu vienkārši un es paskatos un tas bija objektīvs kameras. Viņš iekrita podā? Nē, par laimi viņš neiekrita podā, bet bija, zini, tā kā stikla skaņa. Un man likās, ka nu viss, nu tas objektīvs ir tā kā saplīs. Jā. Un nu, neko darīt, bet es pēc tam aizbraucām mājās un es pārbaudīju, un viss bija kārtībā. Viss bija labi, bet man tā ir trauma no tā notikuma. Jā. Bet zini, kas ir smieklīgi, ka tā kamera tev ir tik ļoti šobrīd tavā dzīvē ienākums, ka tev likās, ka šis stāsts bija tieši tik svarīgs, ka viņu vajag izstāstīt pilnīgi randomā. Bet zini, kas notika? Jā, tieši tā. Vai tev ir pašam kaut kādi tips and tricks, ko tu ieteikt dodoties uz... Uz New Yorku? Nu jā, uz New Yorku, vai teiksim New Yorku un tuvākās kaut kādas tur vietas, nu tā kā mēs apvienojām New Yorku un Vašingtonu šoreiz. Iekrāt naudiņu, jo kā mēs noskaidrojām, New Yorkā mēdz būt dārgi. Bet tajā pat laikā es sapratu ēdot arī
steigā, vai ne? Nu, tās ātrās vietas ceļojuma laikā. Tas ir izcils arī veids, kā ietaupīt patiesībā. Jo kāpēc arī par to iekraušanu? Tāpēc, ka Ņujorkā, es domāju, mēs daudz zinām, ka ir dzeram naudas kultūra. Un patiesībā lielu daļu no izdevumiem sastāda dzeram nauda. Tad, kad tu eji kādā kafejnīcā, vēl kaut kur, dzeram nauda ir tā lieta, kuru tu neaizdomājies tajā brīdī. Ah, tas maksā tik, ok, tas maksā tik, cik tas kopā ir, plus mīnus var iztēloties. Bet tad beigās ir dzeram nauda. Un tā dzeram nauda patiesībā diezgan sakrājas. Tā kā, nu, dzeram naudas procents ir laikam 20%, tas, kas ir tāds normāls, patika pieredze, jā. Bija ok. No 18 arī, jā. Es teiktu, 15 līdz pat 25. Nu, 20, man liekas, ir tas optimālais, jā. 15 ir tā kā, un es lasīju, ka ja 10% atstāja, kas, piemēram, šeit Latvijā ir ok, normāli, tas, jā. Ir tas, kā es rēķinu parasti. Tad tur 10% ir tā kā labāk pat varēja neatstāt, jo tas tā kā tev nepatika. Un visdīvainākais ir tas, ka tev ir, tā kā tev ir iespēja atstāt nevis vienkārši ēdienu, nezinu, restorānos, kafejnīcās, bet taksī, veikalā, par jebkuru apkalpošanu tev prasīs, maksājot arī ar karti dzeram naudu. Un, protams, tu vari izvēlēties arī neatstāt, bet tas ir tāds liels morāls pārbaudījums. Tas ir viens ieteikums. Vēl kāds ieteikums? Pārvietoties ar metro. Man nenormāli patika ar metro. Jā, es tas, iesaku. Tas arī ir arī ērtākais, manuprāt, un izdevīgākais veids. Ar auto Ņujorkā nav ko darīt. Nē, tā bija slikta pieredze. Mēs meklējām stāvvietu pēc atbraukšanas no Vašingtonas, un mēs nekur nevarējām atrast, kur drausmīgi. Nolikt. Nu tā, ka vispār nekur. Jā, nevēlti ir seriālos, piemēram, Seinfeldā arī bija vesela epizode par to, ka ir atrasts parking spots un nekādi nevar viņu izlaist. Nevar atstāt šo vietu, jo vienkārši tas ir nereāli atrast parkingu. Tā ir vērtība. Tas bija tiešām briesmīgi, mēs līdz vēlai naktī meklējām, atstājām beigās ar kaut kādā sliktā vērtējumā pazemes garāžā, kur tu atstāji atslēgu tam apsargam, kur tu atstāji savu auto, un viņi var to auto pārvietot tajā garažā, jo viss ir sastājušies tā, ka tur ir iespundēts tās mašīnas, viņas netiek ārā, un tas nozīmē, kādam ir jāpabīdās. Un... Jā. Bet nu viss bija labi, uz vienu nakti to var darīt. Bet tas bija interesanti, jo tā ir īrēta automašīna, bet mēs atstājam atslēgas pilnīgi svešam, jā. Cilvēkam, un tas bija tā, nu būs, nebūs, bet nu, protams, viss jau bija. Jā, bet vienkārši tajā brīdī tev ir tik liels bēsis. Jau. Jā, bija tāds bēsis, ka man likās... Will do. Ok, labi, dīlosim. Ja nebūs vairs īrētais auto rītdien, kaut ko domāsim pie brokastīm. Jā, ar metro noteikti var pārvietoties. Jā. Paņem to 7 dienu nedēļas metro kartu un ar to braukā līdz nelabumam. Tiešām tas bija visārtākais. Mm-hmm. Noteikti redzēt Ņujorku no dažādiem varbūt Lenkiem. Skatu punktiem. Jā. 30 Rock. Tā ir vieta, kur mēs bijām abas reizes. Pagājušajā gadā dienā, šogad mēs bijām naktī. Kas tev labāk patika, nakts vai diena? Man patika diena tīri tādēļ, ka man likās, ka es to pilsētu kaut kā labāk var iesaukt. Man vispār patīk jebko ceļojot baudīt dienā, jo naktī man šķiet tas, protams, tas skats ir skaists, ka tās gaismiņas mirgo, mums vēl trāpījās tāds dīvains oranžs mēnes sirpis pa vidu, un tas arī bija ļoti skaisti, bet man kaut kā liekas, ka es dienā labāk varu to masīvumu iesūkt un vairāk jūtos pati, kā, ka es neticu, ka es esmu šajā pilsētai tā kā virsotnē. Un tad arī, piemēram, no Top of the Rock, kas ir tā platforma, kur mēs uzbraucām 30 Rock ēkā, nu, turiens arī redz Central Park un dienas laikā tad var redzēt arī to lapotni, vai viņš ir zaļš vai oranžs tie laikā. Mums savukārt naktī rādījās vienkārši kā melns kvadrāts, jā, tur nekā nav. Jā. Ah, un vispār Central Park, zaļās vietas Ņujorkā, man liekas, ir arī vērts skatīties. Forša vieta, kur attiet no tās pilsētas būrzmas. Nu jā, tas ir tā kā tāds mešs pilsētā, tiešām viņš ir ļoti, ļoti liels un plašs. Jā. Un tur var ar suņiem iepazīties, ar cilvēkiem iepazīties un tā. Daudz suņi bija. Jā. Jā. Un vēl arī citas, man liekas, tiešām paturpinot, saliekot tagad šīs divas lietas kopā. Jā. Zaļās vietas un apskates punkti, kur redzēt Ņujorku. Tad skatīties, piemēram, arī vēl viena zaļā vieta ir Brooklyn Promenade.
kas ir Brooklynas pusē, un tur paveras ļoti skaists skats uz Manhattan, un arī ir tāda tā kā zaļā zona. Un vēl arī tas, kas sanāk Dumbo rajons, tur ir tāds Pebble Beach, kur ir neliela pludmalīte, nu ne tāda pludmala, kā mums ir te Baltijas jūras pludmala, bet vienkārši tāda akmenīša, un arī ļoti skaists skats uz Brooklynas tiltu, un arī tur tāds parciņš sākas, un tur arī netālu ir Manhattanas tilts, un tad ir arī skats skaists, kā, ko var redzēt arī filmā Manhattan, kas ir Woody Allen filma. Nu, tiešām ļoti filmīgi, ļoti skaisti, iespaidīgi, un arī laba vieta, kur vienkārši pasēdēt, varbūt var aiziet tādā mazā piknikā, paķert līdz kaut kādu, tur nezinu, to pica šķēlu un piesaist. Un runājot par tiltiem, Brooklynas tilts, interesanti, ka es atceros pagājušajā gadā, tad, kad mēs bijām, tur lija lietus, es biju ielicis storiju, es saku, hei, forši, nē, rekā, mēs te Brooklynas tilts, un riktīgi gāž. Un es domāju, ka tā bija slikta pieredze. Nu, tā kā, kad neveiksmīga pieredze. Jā. Un tad man kāds uz storiju atbildēja, jums gan paveicās, tur nav cilvēku. Mm-hmm. Un šogad mēs bijām otro reizi. Bija saulēns. Bija saulēns un bija pilns ar cilvēkiem. Nu, tā kā vienkārši, nu, pilns ar cilvēkiem. Un tagad tā aizdomājoties. Lietainā bija labāk. Tā bija lietainā dienā, tā bija superīga pieredze, jo... Jā. Tu sajūties ļoti autentiski. Tur nebija turisti. Tur bija vienkārši cilvēki, kuri izmantoja šo... Mēs bijām turisti. Jā, bet... mēs bijām turisti, bet tur bija daži cilvēki, kas vienkārši izmanto to vietu, lai pāriet pāri upei. Jā. Vienīgais mīnus ir tas, ka lietainā laikā tās augstceltnes nevarēja tik labi redzēt, tās, kas uz Manhattanu. Jā. Tā kā viņas bija tādas migliņā, ja? Mm-hmm. Bet savukārt saulēnā laikā baigi foršais skats pavērās tieši uz tām lielajām augstceltnēm. Bet lietainais laiks bija tiešām tāds ar savu auru un tiešām tāds baigi filmīgais. Un ja es tev vaicātu, kas ir tie ieteikumi, ko ņemt vērā, ja nu kāds dodas uz New Yorku? Ērtas kurpes. Obligāti. Jo ļoti daudz soļus nostaigāsiet. Ļoti daudz. Ļoti daudz. Un tā vajadzētu arī. Jā. Izbaudīt visādas neierastas pieredzes un garšas, ko citur varbūt nesanāks pabaudīt. Es zinu, ka te jau arī mēs mājās varam ēst no ķīniešu virtuves un tādā garā, bet man ļoti patik viens ķīniešu restorāns, kurā mēs ēdām, pasūtījām tur esot. Pilnīgi neatceros nosaukumu, jo mēs pasūtījām ar mūsu draugiem. Un viņi veica to pasūtījumu, bet bija šausmīgi garšīgi, un tur bija visāda ēdiena, ko es nebiju iepriekš mēģinājis. Piemēram, Crab Rangoon. Jā. Kas tāds uzskoda. Tā kā lai tu izskatīji? Kraukšķīgi mīglas uzskoda, un iekšā tur ir tā kā krabja gaļa, bet krēmsierā tāda ļoti maiga, un tad viņi ieliek tādā saldskābā mērcītē un baignais. Noteikti arī vajag iemūžināt visu. Tā kā tu vari nolocīt savu trešo pirkstu. Ai, jā. Jā, jo, nu, reku, mēs jau arī, mēs, paldies, Mārtiņ, ka tu uzdāvināji man vienā dzimšanas dienā to kameriņu, kur nāk ārā. Instax. Instax, jā. Fuji. Un tad... Četrkantīgais square. Jā. Jo, ar, protams, mums ir telefona, ar ko mēs iemūžinājām. Mēs filmējām, jā. Bildējām. Aha. Bija līdz arī tava kamera. Un, bet bija līdz arī šī kamera, kas bija savukārt manā pārvaldījumā lielākoties. Un ar ļoti, ļoti vienkārši labi saglabājas atmiņas mums bija arī uz iepriekšējo ceļojumu, un tagad arī ir. Un tad katru reizi, kad tu nobildēji, pirmkārt, tu atstāji arī tādas īpašākās bildes, īpašākās vietas, un tu nobildēji tikai vienu. Un es skatījos vienkārši uz gaidu cauri šitām bildēm, un es domāju, ko mēs esam bildējuši. Un zini, kas tur daudz sanāk? No. Ļoti daudz. Ēdiens. Es tieši gribēju teikt ēdiens. Saldējums Holstenā. Pica tajā vietā, kur starp citu policija ienāca. Aparad. Jā. Jā, labs, labs. Burgers, re, kur ir. Ko mēs burgeros, starp citu, tā ir mūsu kāzjubilei. Jā, tas bija labs. Nu, kādā ziņā, tiešām ēdiens ir ļoti, ļoti daudz. Par policiju īsais stāsts, ka bija vienkārši cilvēks, un viņš neko neiegādājās, un tad viesmīlis viņam palūdza doties prom, un viņš sāka protestēt, ka nē, kāpēc es nevaru te sēdēt, un tā, un tieši policija nāca, laikam, pēc pizzas šķēlēm, paši tā kā pirkt, un viņa īstajā laikā atnāca, un tad viņa sāka vest pārunas ar to vīrieti, un pamazām viņa dabūja ārā. Bet viņi runāja zien skaļāk. Ne, viņš runāja zien skaļāk un skaļāk un skaļāk. Un policisti bija tik iejūtīgi un tādi ļoti pieklājīgi. Un... Jā, ļoti. Jā.
Jā, to īstenībā bija jauki redzēt, ka policisti bija tā kā sakarīgi, jo par policistiem jau dzirdēts viss kaut kas, un, protams, mēs jau nezinām, kas tur notiek. Viņi arī teica, nu, tā kā nopērt, nu, tā kā varbūt var kaut ko mazu nopērt, kaut ko limonādu vai kaut ko tādā garā. Un, jā. Un patiesībā jau arī tie kafejnīcas īpašnieki bija ļoti atvērti pret viņu, jo viņš tur ilgi sēdēja, un viena no tām pārdevējām pat pienāca ar viņu aprunāties no sākuma. Viss bija ļoti okay. Viņa tik ilgi ar viņu runā. Ka mums likās, ka viņš kaut kāds vietējais, likās, tur nezinu, radinieks. Man likās, ka tas ir viņas vectētiņš. Jā. Es nejokoju, man tiešām šķita, viņš atnācis kā mazmeitiņa strādā paskatīties. Jā. Un pēc tam mēs naivie. Nē. Laika kapsula. Pirmā epizode. Ko tu liktu laika kapsulā, ja tev būtu jāieliek tieši? Man patika tavs tas tā kā tāds slow-mo pilnīgs. Es nebiju gatavs šim jautājumam, come on! Ko tu liktu laika kapsulā? Ņemot vairāk, ka šī saruna ir vairāk tieši par New York's mūsu pieredzi, vai ne? Ko tu liktu, kādu stāstu no visas mūsu pieredzes abiem ceļojumiem uz New York'u? Ko tu ieliktu laika kapsulā? Ja viņš būtu tāds mazs stāstiņš, jāuzraksta, kāds atvērtu vaļā, Mārtiņš un Kristīna bija New York'ā kaut kad. Un... Es iemestu vienkārši savu dienas grāmatu iekšā. Kas tā tur ir rakstīts? Nu, viss par New York'u. tā? Nu, jā. Nē, nu man vienkārši ir līdz vienmēr man dienas grāmata, un sevišķi ceļojumos man atverās kaut kāda čakra, kur es varu vairāk rakstīt, jo ir mierīgāks temps it kā, un tad es man daudz sanāk pierakstīt, un arī par New York'u es daudz pierakstīju, kādas ir sajūtas, kur mēs esam. Mēs esam uz tās un tās ēkas, mēs tagad esam tajā kafejnīcā, dzeram kafiju, visbiežākā rinda, dzer melnu kafiju. To es arī ieliku iekšā, melnu kafiju. Jo ar to man asociējas New York. Zini, ko es ieliktu? Es ieliktu vienu to šokolādes gabaliņu cepumu, ko mēs ēdām tajā vienā kafejnīcā. Atceries, tie bija labākie, tur bija reāli zīme, labākie cepumi, chocolate chip cookies. Jā, tie es bija, atcerējos. Tas bija brīnišķīgs cepums, viņš bija vēl silts un viņš bija... Izcils cepums. Jā. Es ieliktu arī to Jessicas Nolas grāmatu, kur man ir viņas autogrāfs, viņas ziņa. Jo arī tur ir, tas ir stāsts par meitenēm, kas pārdzīvoja Ted Bundy slapkavības uzbrukumus. Un arī tas ir ļoti amerikānisks. Arī to es tur liktu iekšā. Patīk, ka es vaicāju. Kas ir tā viena lieta, sorry, ko tu es nevaru. Liktu iekšā? Tā ir tāds, nu, un 62. lieta būtu. Nu labi, es apstāšos, bet dienas grāmata pateiks visu. Dienas grāmata ļoti labs variants. Es sapratu, ka īstenībā ir daudz lietas, par kurām mēs pat neparunājām. Nu. Un mums ir jātais, tā kā, man liekas, vēl viens, kaut kad būs kaut kāda epizode. Iesūtiet jautājumus, ja jūs kaut ko gribat zināt īpaši par šiem te piedzīvojumiem, kāda mums bija New York'ā un tagad jau arī Vašingtonā. Bet mēs neparunājām par draugu pieredzi, kas varbūt liekas tāda, nu kaut kā tāda, bet īstenībā tas bija super. Mm-hmm. Bija rīktīgi forši, īpaši, protams, ja tu neesi skatījies... Kas ir draugu pieredze? Izklausās, ka mēs vienkārši satikām draugus kaut kāds. Ja tu neesi skatījies draugus, tad... Seriālu draugi, tad varētu šķist, nu nekas tur tāds īpašs, bet mēs esam skatījušies un daudzi draugi ir draugus arī skatījušies. Un tas bija forši, jo tur bija uzbūvēts šis tā sets. Vairākas lokācijas turklāt. Vairākas lokācijas – Monikas dzīvoklis, Chandler un Joey dzīvoklis, tāpat arī Gaitens bija, kas ir interesanti. Kā maza niansa, bet Gaitens bija. Kafejnīca Central Perk. Kafejnīca. Lai gan man šķita, ka kafejnīca varbūt mazāk atbilda. Jā, viņa bija vienkārši. Viņa bija vienkārši. Kaut kas līdzībās. Jā, bet abi dzīvokļi bija, es teiktu, gandrīz identiski. Jā. Protams, tie nav tie, kuros filmēja, bet tās ir replikas. Mm-hmm. Taču viņiem bija... tāds tā kā izstādi savā ziņā, tur bija tērpi, kas bija oriģinālie, ko aktieri tiešām bija vilkuši. Tāpat scenāriju parakstīt scenāriju. Noslēguma epizodē. Jā, kur draugi ir parakstījuši. Jā, tur bija daudz viskaut kādas atributikas, un tas bija tiešām ļoti interesanti. Un arī intervijas, piemēram, ar galveno tērpu mākslinieci, kā viņi veidoja šos te tērpus, un tas bija tāds tāda pieredze visām maņām. Jā, tas bija ļoti forši. Un Harry Potter veikalā var iedzert sviestalu īsto. Mm. Jā, bija garšīgs. Super garšīgs sviestals. Ļoti labs garšīgs. Ļoti labs garšīgs. Ļoti labs garšīgs. Un jāsakombinē vēl ar putukrējumu.
Jā, nu to tur iedod klāt. Nu jā, jā, bet tu paņēmi uz māju līdzi. Suvenīrā pudelītā, bet jā. Bet bez putukrēma tas nebija tas. Bet tāpat bija labs. Bija labs, jā. Jā. Kristīna. Mārtiņa. Milzīgs paldies, ka tu esi šeit un izbrīvēji šo vakaru dienu. Mēs nezinām, kas tagad ir par laiku, bet jebkurā gadījumā tiešām liels prieks, ka tu esi mans pirmais viesis laika kapsulā. Un es domāju, ka mēs šo esam iekapsulējuši, šo te pieredzi Ņujorkas. Liels paldies! Es ceru, ka mums būs vēl tādas līdzīgas pieredzes. Paldies, un izskatās, ka es atgriezīšos tikai runāt par Ņujorku šajā Jā. Podcastā. Tieši tā. Cirdēj, kā man krēsls iečīkstējās. Jā, viņš ik pa brīdim noskan. Viņš raud, jo es eju prom. Čau! Čau!